parasti pirms darījuma veikšanas tiek veikta nekustamā īpašuma padziļināta izpēte. Bet, piemēram, kā rīkoties, ja kāds pieņem lēmumu veikt nekustamā īpašuma pirkuma darījumu ārvalstīs? Tas ir ļoti dārgi. Veikt padziļināt izpēti jau kādam konkrētam nekustamā īpašuma objektam, vēl īsti nemaz nezinot, vai vispār šajā valstī gribās vai var atļauties un tam līdzīgi pirkt nekustamā īpašuma. Tāpēc būtu ieteicams veikt vienkāršotu izpēti. Un šis video būs par to, kā veikt vienkāršotu izpēti, pēc kādiem principiem vērtēt valsti un nekustamā īpašuma konkrētajā valstī, pirms starptautiskā darījuma veikšanas. Un šajā gadījumā, piemēram, darījuma Grieķijā.